Austrumrobežas militārās stiprināšanas un pretmobilitātes plāns paredz izvietot šķēršļus, noliktavas un kopumā spēcināt aizsardzības pozīcijas, lai nepieļautu pretinieka pārvietošanos. Jau no pašas robežas uzsver Latvijas zemesardzes komandieris. Daudz efektīvāk varam jau pretinieku kavēt, apturēt, novirzīt jau no pašas robežas. Īstenībā jau varbūt iedarbojoties uz pretinieku arī viņa paša teritorija, apturot pirmos spēkus jau uz pašas robežas. Tam būs nepieciešams izveidot prettanku grāvjus, plānā minēts arī pārrakt ceļus un izveidot prettanku mīnas. Šīs frāzes apcer arī Daugavpils mērs. Bet tagad tiem jauniem ministoriem būs jāsaka, ka piedodiet, blakus jūsu jaunām ražošanas ēkām, burtiski 30 km no tām, tiks izvietotas aizsargbūves un mīnu lauki. Minot, ka ieguldījumi valsts aizsardzībā izmaksās vairāk nekā 300 miljonus eiro un uzdodot jautājumus, viņš veido vēstījumu – netiek ieguldīts Latgales ekonomikā, bet tās iztukšošanā. Ļaundristējā ir valsts, cietēji iedzīvotāji, bet varonis pats politiķis. Tas, kas šobrīd notiek, ir vienkārši formāli Latgales atdošana, jo bez naudas infrastruktūrai, bez reāla pienesuma ekonomikai šāda veida paziņojumi liecina un ir mērķēti tikai uz to, lai vēl vairāk pātrinātu cilvēku aizbraukšanu no Latgales. Atdodiet Latgali ir frāze, kas pārsvarā krievu valodā lietota, spekulējot ar sagrozītiem vēstures faktiem par šī reģiona piederību. Laipot starp populismu un Kremļa narratīviem, tā to sauc Saeimas deputāts Edvards Smiltēns, kas aicinājis Elksnīs sacīto izvērtēt valsts drošības dienestam. Doties vizītē uz Daugavpili šonedēļ plāno Nacionālo bruņoto spēku ģenerālleitnants Leonīds Kalniņš. Pagājušo nedēļu zemesardzes komandieris Latgalē apsekoja infrastruktūru, lai apzinātu, kur vēl jāiegulda, lai šeit varētu īstenot valsts aizsardzības dienestu. Viņš pasāstīja, ka robežpunktos izvietoto betonu bloku nogādāšanā palīdzēja vietējie uzņēmēji, uzsverot iedzīvotāju gaitām plānotie darbi netraucēs. Skaidrs, ka mēs neplānojam šobrīd liekt iespēju iedzīvotājiem saņemt atbalstu, saņemt pakalpojumus, doties uz veikalu vai ekonomikai strādāt. Kā izmantot ceļus vai cita veida infrastruktūru, kas armijai nepieciešamības gadījumā būtu vajadzīga, tas viss paliks tikai plāns, ko iedarbināt X stundā. Gribi mieru, gatavojies karam. Šo frāzi min NATO komunikators Latvijā. Pieņemot, ka varētu šie tie apstākļi, kas ir labvēlīgi sliktākiem scenārijiem iestāties, labākais, ko ir izdarīt, ir būt pilnībā sagatavotiem, jo, ja mēs esam labi sagatavoti, tad iespēja, ka Krievijai pēkšņi saniezēsies un sagribēsies kaut ko šeit darīt, samazinās. Kāpēc saviem sociālo tīklu sekotājiem izvēlējies nodot nevis šo vēstījumu, bet tādu, kas izdevīgs agresoru valstī Krievijai, Andrejs Elksniņš atteicās skaidrot. Dinija Jemļanova, Tenis Bikovskis, Latvijas televīzija.